Tā, puiši un meitenes, laba diena, par ko darbojos atkal savā īpašumā un gribēju ierakstīt ātro video. Paskatījos, tikko kaut kādas, atkal YouTube rāda visādas kā jau ziņas svaigākās un bija sižetiņš, kur Ukrainis Madonā, vai kur, varētu būt, ka Madonā, māca senioriem jogu. Puiši meitenes, nu redziet, kas nav lietas kursā, tad stāstu jums. Redziet, tā ir sātenam, un Dievam ir savi cilvēki, ja? Jo mēs pēc Bībeles saprotam. Vai nu tu dzīvo Dievu valstībā un esi ar Dievu ar Jēzu, vai nu tu neesi viņa valstībā, tad tu esi ar sātanu, Luciferu, ar jaunajiem gariem, dēmoniem. Tu esi ar sātanu, tu esi viņa bērns, viņa dzimums, viņa kalps. Tie cilvēki, kas nāk pie Jēzus, tie nāk pie Jēzus, bet kas nenāk, tie paliek sātanu valstībā, sātanu rīcībā. Lūk, tāpēc Ukrainis, redziet, es man pirmā doma, es atveru to un lasu un domāju pie sevis, es domāju, nu, pastieties, nu, Jefiņi, Jencīši, Jefiņi, visi pārējie, kuri nedara neko, jo, redziet, tas ir tur pa Madonas un kādu tur visu tur to pusi ņemās šitie te viltus, redz, viltus, es negribu garu video, bet Dieva valstība saucās laikam, jeb debesu valstība, jā, formējums debesu valstība, tad ir brīvi Kristū, ot šitie visi baleliņi, kas saucās kristiešu, kristīgais kristiešu, ja? Bet apskatieties, ko viņi dara, un tajā pat laikā viņu tur pusē uzdarbojās reāli sātana kalps no Ukrainas. Jo es saprotu, ka tas vīriets, nu, ir, nezinu, ko viņš tur, kā viņš tur nokļūst Latvijā, bet viņš ved pazušanā, jo joga nav no Dieva. Joga nav no Dieva, es lai netaisīšu garo lekciju, jebkurš, kam interesē, kāpēc joga nav no Dieva, variet iet apstīties, tas ir no austrumu reliģijām nācis, kaut kādi vingrinājumi. Un man patīk vienreiz arī Doveiko ar Talbergu, kā runāja raidījumā, Doveiko izskaidroja perfekti, nu, latviešiem, latviski, ja, kas ir joga, ko viņa nes, ko viņa atnes, Un kur radusies, un kāpēc no sātana, un visu smalki Doveiko ar Talbergu tur raidījumā. Tas šobrīd ne pie manis, bet tāpēc divos vārdos varu pateikt, tas viss ir no sātana, tas nav no Dieva. Un kāds Ukrainis gados, kungs, lūk, redzi, sātans viņu forši lieto, un tur sēž kundzītas, un arī, man liekas, vīrietis viens tajā sižetiņā, un tas kaut ko Ukrainis visiem tur tajā brīdī tur... Es tikai tik paskatījos, ka viņš kaut ko uz viņiem runāja, man pietika, es neskatījos ne nodarbību, ne vingrinājumus, neko, bet uzreiz tā pirmā doma, o, sātana darbi, Latvijā, Madonā, tāpat laikā Jencīts un pārējie, Latvijas šie visi Jēziņa, Kristiņa, ieņēmēji, pieņēmēji, kāpēc es smejos, tāpēc, ka, nu, jums jāsaprot, ko šo grēcinieka lūkšanu te siepinu iekšā, jo viņi visi piedāvā līdz ar to traģiski Latvijā ir. Es jums teikšu traģiski, es negribu garu video, bet nekas labāk nepaliek, un kā mēs redzam, dienu no dienas paliek sliktāk, ja? Tie, kam vajadzētu sludināt īsto Jēzu Kristu krustās isto, un nevis labklājību, bet to, ka tu lītās stava pēdējā stundiņa ir klāt, un tev var rītdiena nepiederēt, un tu šonakt vari, kā mēs sakam, aiziet mūžībā, un tad ir jautājums, kur tu būsi, ja? Jo pats trakākais jautājums šobrīd katram cilvēkam ir, vai ne? Mūžībā mēs aiziesim, mēs arī aiziem vairāk un vairāk par to, nu, domāju, un iedomājos, ja? Brīžiem kaut kādā darba burzmā, jā, aizmirsti un domāju.
domā vispār par citām lietām un iet, bet vienu dienu, kad tā apsēdies, aizdomājies, bet klausies, jau vecīt, mana miesa, te 54 gadīga jau tur sāk jau tas tur jau klapēt, un tas tur, un tas tur, un šitas, un vecīt, drīz vienu dienu apstāsies tā tava sirds, tas motors, ja, Dievs visu atslēgs kabeli, nu, un tad, kur tu būsi, ja, līdz ar to es arī uz sevīm runāju, ja, par to, ka ir jāpadoma, kur tu būsi mūžībā, un tāpēc visi šie maldu mācību sludinātāji Latvijā no tribīnēm Kristus vārdā, ja, kur piesauc Kristu, nu, redziet, viņi visi savos maldos, kas ir, ja, ir ieinteresēti, nu, tur uz vietas, savā vietā, savā, kā es teicu, ūķī kantorī, no tevis vēl nokāst par to naudiņu, par tavu, par savu aktieru mākslu, par savu oratoru runas spējām, ja, vēl paņem naudu, tāpēc es brīžiem arī rakstu video, kad klauni tur un klauni Vecrīgā un klauni no Ķekavas draudzes un klauni no kādām vietām, ja, līdz ar to puišu meitenes, Latvijas kristīgie klauni, ja tā var nosaukt, klaunojās, bet Sātans caur Ukraini dara savus melnos netīros darbus un nozog dvēseles un seniori ir tie, ja, kam, kā es teicu, jau kaulainā jau var izkapt, jau klapē, jau pie padiesda, ja, saprotiet, kaulainā ar izkapti staigā un tie, kas būs jaukojušies un nebūs paspējuši nožēlot grēkus savus un atgriezties no tiem, ja, un piedzimt no augšienes. Šis Dieva darbs, kas notiek cilvēkos, ja, piedzimšana no augšienes ir pārdabisks Dieva darbs, kuram vajadzētu notikt, dzirdot vēsti par grēku, Elli, nāvi, Jēzu, ja, mēs redzam, ka šis viss ir jāsludina, un tā rezultātā tad Dievs ar šīm dvēselēm darbojās, un Bībele saka, notiek piedzimšana no augšienes. Un kamēr Latvijā nesludinās piedzimšana no augšienes aktīvi un pareizi, ja, šo visu, jo Latvijā sludina nepareizi, sludina, ka tu vari ieņemt Jēziņu, pieņemt Jēziņu, un cik tu dozās gribi, un kam lielāks ķermenis tam puspudele, kam pudele, un es smejos atkal, ja, bet jums ir jāsaprot, kad Sātans mierīgi, Madona, seniori, joga, Ukrainis, nu tad video beidzam, ceru, ka no tā visa kaut ko sapratāt, jo es paralēli ar kājām staigāju un līdzinu smiltis, jo man traktors pa 45 eiro stundā strādā, un ir jāvaktē, ko šoferis tur dara, un visas lietas, un reku video jāieraksta, tā kā šodien ir tāda kapitālākā darba diena, un tātad lūdzu, Sātana darbi Latvijā caur Ukraini turpinās.